Ar lustīgām dejām, dziesmām un bagātīgu svētku galdu Madonas novada Marcienā pēc slāvu tautu tradīcijām nosvinēti pavasara gaidīšanas svētki Masļeņica, kopā pulcējot gan latviski, gan krieviski runājošos. Ir ļoti patīkami un jauki redzēt, ka cilvēki vienojas svētku reizēs, kad ir ziemas atpūta jau tā kā garām varētu būt, sākam gaidīt pavasari. Un vēl viena lieta, kas man liekas ļoti svarīga, kad šeit ir dažādu tautību pārstāvi un mēs kopā svinam. Meteņi tiek pavadīti un arī Masļeņica sagaidīta un mēs esam kopā gan latviski runājošie, gan krieviski runājošie un saknēm nav starpības, gājām kopīgi rotaļās un ir ļoti jauki. Beidzot mums ir atnākusi neliela ziemiņa un par godu šim pasākumam es domāju ļoti labi pavadīt. Svētkus kopā ar ģimeni un labos kolektīvos, gan vietējos, gan no Kalsnovas atbraukušos. Tā kā ļoti baudama, ne Marta? Patīk? Končas, man končas! Končas? Labi, bērni, vienas končā. Cilvēki iesaistās un ir aktīvi un pasiet bērni priecīgi un par stipru Latviju. Es esmu cienījamākais vīrelis meteņu, auglības simbols. Dabā viss mostās, putniņi, zvēriņi, arī cilvēkam jāmostas, vai ne? Un tavs uzdevums šodien šeit? Nu, iekustināt tautu, iekustināt, lai mums dzimstība paaugstinās. Man ir jāpieskarās katrai kundzei, katrai sievietei. Nu, varbūt pēc kāda laika vai nu mazbērni vai bērni, bet kāds atnāks. Tās ir slāvu tradīcijas, Masļeņica, kuru vairāk mēs darbojamies pēc krievu tradīcijām. Un lai būtu arī dažādība, esam uzaicinājuši folkloras kopu, kura vairāk pastāsta un parāda par meteņiem. Un tā kopīgi darbojoties, mēs svinam svētkus. Notiek jau 4. Reizi šogad, un nākamgad ir 5 gadi, un tad jau mēs domājam varbūt kaut ko plašāku vēl taisīt. Īpašo Masļeņicas sajūtu pasākumā radīja ne tikai maskās tērpušies dažādi tēli, bet arī vokālais ansamblis Kaļina. Mēs esam sievietes labākajos gados, kuras pulcējas vienkārši tāpat vien, lai padziedātu. Mums nav tāda augsta uzstādījuma, ka mēs tālāk kaut kur ietu, un nav arī mums īpašas izglītības. Tas ir mūsu brīvais laiks, tas ir mūsu vaļas prieks, un tas ir arī veids, kā apgūt kultūru, jo šajā ansamblī dzied gan cilvēki, kuriem ir krievvalodīgie rados, gan arī latviešu izcelsmes. Savukārt uz svētku galda tika celtas dažādas pankūkas, našķi un tēja, kā arī īpašais marcienietes Natālijas sarūpētais dzēriens. Kad krievie taisē, tas ir medavuha saucās, un tad tas ir medus un alus. Cilta ūdeni to medu izkausē, un tad raugu iekšā 5 dienas un medavuha gatava. Viņu jādzer ļoti veselīgi. Par bītiem tas ir tās teiciens, kā vajag, lai bītes pēc tam sāk atkal strādāt, kā lai medu ražo, to medu ražo. Tāpēc viņš jāizlieto, jāizdzer, ja neizdzeda medu, tad jāizdzer to medavuhu. Jūs cepēt arī pankūkas? Cepu šorīt. No 6 rīta cepu pankūkas, jā. Svētku kulminācijā kopā ar Masļeņicas lelli sadedzinātas tika arī ļaunās domas un pagājušā gada nepatīkamie notikumi, lai pavasaris tiktu uzsākts ar jaunu sparu un gaišām sajūtām. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.